Ivaram Ivaru Bergmani, iepriekš cisku atzīt par nevainību triju noziedzību nodarījumu izdarīšanā, kas paredzēta krimināla likuma 179. Pānta 3. Daļā, un 12 noziedzību nodarījumu izdarīšanā, kas paredzēta krimināla likumā 213. Pānta 2. Daļā likuma redakcijā līdz 2013. Gada 31. Martā un attaisnot. Bērgmanim piemērot drošības līdzekļu uzturēšanos noteiktā dzīvesvietā atstāt negrozīt līdz spriedums stāsies spēkā. Sijā Zeus kaitējuma kompensācija atstāt bez izskatīšanas. Pēc spriedums stāšanās spēkā atcelt arestu Bergmaņa mantē, kurai uzlikts arests, tas ir bankas kontiem, transporta līdzekļiem un nekustamā īpašuma vienai pusē, domājumai daļai. Lietiskos pierādījums, kas glabājas aploksnē pie krimināliets, atstāt to glabāties. Saīsināties spriedums nav pārsūdzams, prokurors, apsūdzētais, cietušais, aizstāvs, ka pārstāvs. 10 dienu laikā no saīsinātās sprieduma pasludināšanas dienas var iesniegt tiesai rakstveidu lūgumu par pilnu spriedumu sagatavošanu. Tiesnesis ir paraksts. Vai jūs saprotat, ka tiesas spriedums? Jā. Šodien tiesas ir slēgts.